dobumus izmanto ļoti dažādi dzīvi organismi, ne tikai dzīvnieki, bet, ja mēs runājam par dzīvniekiem, arī tad ir ļoti dažādi tie dobumu apdzīvotāji, sākot no kukaiņiem līdz zīdītājiem, teiksim, vāveres, caunas, sikspārņi var izmantot koku dobumus dažādām vajadzībām, gan dienošanai, kā to dara sikspārņi, gan mazuļu audzināšanai, kā to varētu darīt vāveres un caunas. Bet ir ļoti daudz dažādu putnu, kas izmanto koku dobumus. Tie ir gan ļoti parasti putni, tā kā lielā zīlīte, piemēram, viens no parastākajiem putniem Latvijā, gan arī ļoti reti putni, kā zaļā vārna. Un mazi putni, tāpat lielā zīlīte, vai lieli putni, kā lielā gaura un gaigala, kam attiecīgi tad vajag lielākus dobumus. Runājot par putniem, jāatzīmē, ka ir Nu, tā var teikt, nosacītas divas lielas grupas dobumu izmantotājos, ja tā saucamajos dobumperētājos ir tie, kas dobumus izkaļ paši, tā kā dzeņi un zilnes, un ir tā saucamie sekundārie dobumperētāji, kas izmanto kāda cita vai nu dzeņa vai dabas izveidotu dobumu. Dabiski veidojušies dobumi it kā ir drošāki, tā kā ja putnam ir iespēja, tad viņš drīzāk dod priekšroku dabiskam, nevis dzeņa kaltam dobumam.